Re, viss ēters ir te! Smalkas, izjustas un noslēpumainas. Tās ir gleznes, kurās Anna Baklāna šķietam aptur laiku. Vairāki darbi šobrīd ir skatāmi galerijā Aminori ar vienojošu nosaukumu Laimes sajūta. Es ņēmu vērā visu šo periodu, gan kas ir manā dzīvē bijis, kad šie darbi ir tapuši, tas saistās ar manu bērnu dzimšanu, kas ir pietiekami sarežģīts cilvēku dzīvē, pēc tam nāca pandēmija. Laimes sajūta varbūt ir tas, kas izvijās cauri visam šim tādu meklējumu man. Pārsvarā izstādē ir eksponēti portreti. Gan māksliniecei pazīstam, gan izstādē radīta persona. Turklāt tie ir simboli iekļaut un simboliski savā vēstījumā. Piemēram, ar šo nomierinošās dāmas portretu varētu ilustrēt divus stāstus. Tā ir sieviete, kas tur rokās satrakojušo zvēru vai suni. Māja dzīvnieku. Variants numur divi. Tu var skatīties, kā cilvēka iekšējo cīņu ar savu nezvēru, kas viņā ir iekšā. Kā es to esmu domājis. Bet tas nezvērs ir pieradināms. Izstādē eksponēti 30 darbi, kas vislabāk iezīmē Annas Baklānas daidradu pēdējo 7 gadu laikā. Un visos mākslinieci atklāja, kādu pasauli tiecas radīt. Nu, tā, kad utopija noteikti savā ziņā, jā. Bet tā ir man izvēle tādā pasaulē dzīvot. Es gleznoju par, nevis pret. Tā kā tas noteikti ir kaut kas dzīvi apliecinošs. Tas ir tas, ko es cenšos savā dzīvē arī tā kā sasniegt, nezinu, īstenot. Pati mākslinieca šo personālu izstādi raksturo kā sava veida starpfinišu, viena posma noslēgumu un cita sākumu. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.